Re! Viss ēters ir te! Pēc divu gadu pārtraukuma atsākusies tiesvedība vienā no skaļākajām pēdējo gadu krimināllietām. Uz apsūdzēto soli atgriezies kukuļņemšanā apsūdzētais bijušais Latvijas Bankas prezidents Ilmārs Rimšēvičs. Tiesa atzinusi, ka imunitāte viņu no krimināla procesa nepasargā, un nākamajā sēdē gaidāms lēmums vai Rimšēviču apcietināt iespējams liecinieku ietekmēšanas dēļ. Par to plašāk stāsta Māris Klūga. Kukuļņemšanā apsūdzētā Ilmāra Rimšēviča krimināllietas skatīšanu tiesā apturēja neskaidrība, vai uz viņu attiecas Eiropas Centrālās bankas padomes locekļu imunitāte. Pirmajā sēdē pēc pārtraukuma tiesa medijiem ļāva ierakstīt tikai skaņu. Aizstāvības puse turpināja uzsvērt, ka uz Rimšēviču imunitāte attiecas, taču tiesa, atsaucoties uz Eiropas Savienības tiesas atbildi, tomēr lēma pretēji un pēc vairāk nekā divu gadu pārtraukuma tiesvedība atsākās. Jums ir kaut kādā veidā mainīsies pozīcija par šo laiku, kur jūs apsūdzījāt? Es domāju, ka lūdzu uzaiciniet vienkārši tad, kad būs kāda tiešraide, vienkārši tad sniegšu komentārus šobrīd, lai tiesa turpinās. Kamēr tiesvedība bija apturēta, Rimšēvičam celta jauna apsūdzība citā procesā par iespējamu Trust Commerzbankas bijušā akcionāra Igora Buimīstera liecību ietekmēšanu. Tieši Buimīsters ir viens no galvenajiem lieciniekiem, uz kuru stāstītā balstās Rimšēviča apsūdzība kukuļņemšanā. Prokurori tiesai norādīja, Rimšēvičs pārkāpis aizliegumu kontaktēties ar pērn mirušo Buimīsteru. To viņa uzdevumā darīs uzņēmējs Uģis Tabors, mēģinot panākt, lai Buimīsters noliedz Rimšēviča kukuļošanu. Esot arī aizdoms, ka Rimšēvičs centies ietekmēt liecinieku Viktoru Ziemeli. Prokurori uzskata, tas ir pamats Rimšēviča apcietināt. Lai novērst to, ka apsūdzētais Ilmārs Rimšēvičs turpina ar liecinieku ietekmēšanu saistīts noziedzīgs nodarījums, kā arī pārtraukt viņa pretdarbību krimināla procesa mērķa sasniegšanai un novērst to, ka viņš nepilda savus procesuālos pienākumus, kas saistīti ar aizliegumu kontaktēties ar liecinieku Viktoru Ziemeli, uzskata, ka Ilmāram Rimšēvičam jāpiemēro drošības līdzeklis apcietinājums. Prokurori arī lūdz par Rimšēviču iemaksāto drošības naudu 100 000 eiro, ieskaitīt valsts budžetā. Savukārt Rimšēviču kontaktus ar lieciniekiem noliedz. Viņa aizstāvja uzsvēra, ka liecību ietekmēšana ir tikai prokurors pieņēmums, par ko sprieduma vēl nav. Rimšēviču uztur versiju, ka Ziemils un Buimīsters bez viņa iesaistas lēmuši savas liecības mainīt un Rimšēviču kukuļošanu noliegt. Nekāda pierādījuma attiecībā uz to, ka es būtu jebkādā veidā mēģinājis kaut ko ietekmēt, nav. Šis ir vienkārši prokuratūras mēģinājums ietekmēt mani no citas lietas, izprasot laukā šos materiālus, lai varētu ietekmēt šo tiesu. Tiesnese Gundega Lapiņa paziņoja, ka lēmumu par Rimšēviča apcietināšanu pateiks 7. februārī. Rimšēvičs ir apsūdzēts ne tikai par kukuļņemšanu no Trust Commerzbankas vadītājiem, bet arī par noziedzīgi iegūtu līdzekļu legalizēšanu. Savukārt par noziegumu atbalstīšanu lietā apsūdzēts Māris Martinsons. Māris Klūga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.